par brīnumiem, kas notikuši tikai pēdējā laikā, jo Я хочу рассказать о чудесах, которые в последнее время были. Daudz gadu garumā, draudzēs 15 gadus. В церкви 15 лет. Slimoju 18 gadus. И болею 18 лет. Ar diagnozi, ko visā pasaulē neārstē. И диагнозом, который во всём мире не лечат. Un viss, kas nāk draudzē, ir liecinieki tam. И все, кто в церкви, tad, и знают, какая tagad. Была daudz, тогда и какая сейчас. Daudz gadu staigāju ar nūju. Я много лет ходила палкой, и сейчас три года. Три с половиной без. Daudz kas uzlabojas, bet tagad ne par mani. Многое изменилось, но сейчас не обо мне. Pirms vairākiem mēnešiem, janvārī, es šeit aizlūdzu par vajadzībām. В январе я молилась о нуждах. Par tām mūsu Dievam rakstītām vēstulītēm, ko iemetam tai kastītē. Тех, которые мы бросаем в этот Un tad es īpaši uzsvēru, ka es lūdzu par savu māsu. И тогда я kurai констатея вези, молилась о своей сестре, которые констатировали рак последней стадии. Un tas bija, viņai tas bija trieciens un mums visiem, jo... Это был удар для неё и для нас всех. Viņai raksturs tā jau paskarps, un viņa tikai teica, kāpēc tas man, kāpēc tas man? Я у неё характер такой тяжёлый, и она говорила, почему это мне, почему это мне? Un neticēja, protams, nekam. И она не верила ничему. Un sākās ķīmijterapija, un viņa jūtās ļoti slikti. И началась химическая терапия, она очень плохо себя чувствовала. Tad vispār nevēlējās ne ar vienu neredzēt, nerunāt. И она не хотела никого не видеть. Un es katru reizi каждый раз pēc svētdienas dievkalpojumiem zvanīju viņai un stāstīju, ka es rakstu aizlūgumus, ka visi draudzi lūdzu. Я говорила, что я пишу записки, что вся церковь молится за неё. Un teicu, ka, nu, stāstīju par sevi, tu taču atceries, kā man bija, es jau... Рассказывала себе и говорила, ты помнишь, как у меня было? Ka es arī nevarēju pat piecelties, ka es nevarēju naktī uz tualeti aiziet, ka man bija jāturas gar... в туалету сходить ночью Gar mēbelēm, gar sienām. Что надо было за стены держаться. Un, protams, to viņa visu redzēja un zināja. Un tad, ja es saku, ja es nebūtu noticējusi, tad es būtu turpat, kur visi citi man pazīstamie. Vai nu ratiņkrēslos, vai kapos. Ja es labi viņi pavērīli, ja būtu labi tam, kde visi drugie, ili v invalidnē koliāskē, ili na kladbišē. Sākumā viņa teica, nu labi, labi, lūdzu, lūdzu. Es jau arī gribētu ticēt, nu un tādā garā. И она говорила, хорошо, молись, молись, я тоже хотела бы верить. Bet es nepārtraukti līdz šī dienai rakstu aizlūgumus un katru dienu lūkšanās pieminu viņu tāpat kā pārējos savus mīļos. И я каждый раз пишу эти записки и молюсь каждый день за неё. Tagad viņa ir izgājusi ķīmijterapiju un sāka starošanu. Bet viņa ir pilnīgi cits cilvēks. И она прошла химическую терапию, но сейчас облучение, но она другой человек. Viņa daudz labāk. Она намного лучше. Dzīvot prieks ir atgriezies. Jo vērnulsi radis žizni. Vakar es ar viņu sazvanījos un teicu, ka es nākšu un liecināšu un stāstīšu. Я созванивалась и говорила, что я буду рассказывать. Viņa šoreiz mierināja mani, jo man arī visādas problēmas uzbrukuši. И в этот раз она меня успокаивала. Nu jā, nāk pavasars, vakar tāds saulaini diena, būs labi gan tev, gan man. И будет хорошо и тебе, и мне. Tā kā liecībai un aizlūgumiem, es ticu ļoti, ka aizlūgumiem ir liels, liels spēks. Tām vēstulītēm rakstītām ir liels spēks. Просьбы молитвы – это большая сила. Tas par māsu. Это сестре. Un tad, kad es sāku par viņu lūgt, kad я начала за неё молиться, es sapratu, ka es esmu Dievam parādā. Я поняла, что viņš tik daudz ir devis. Что я в долгу перед Богом, что он так много мне дал. Ka es ilgāku laiku что nedevu desmito tiesu. Что я какое-то время не приносила десятину. Un tad, lai cik bija, Tieši tajā brīdī bija grūta situācija, jo es pat biju stipri apslimusi, un manas zāles bija tik dārgas, ka
Я приболела, и лекарства были дорогие. И es tomēr sāku dot desmito tiesu. Была трудная ситуация, я начала давать десятину. Un es nekad neesmu baidījusies par to, ko es ēdīšu. Я никогда не боялся за то, что я буду есть. Jo es vienmēr, ja arī biju trūcīgāk, es priecājos, ka tad būs figūra labāka. Если было хоть меньше, что есть, я радовала, что фигура будет лучше. Bet es ļoti baidījos par to, ka man var nepietikt zālēm, bez kurām es nevaru iztikt. Я боялась, что мне не хватит денег на лекарства, без которых я не могла. Dievs man ir dziedinājis, un es divas trešdaļas no tām zālēm, ko ārsti raksta, es sen jau esmu atmetusi. И две трети от этих лекарств я уже отбросила, то, что врачи мне выписывают. Bet ir zāles, bez kurām es nevaru iztikt. Но есть лекарства, которые, без которых я еще не могу. Un neviens svešs cilvēks, svešāks vai svešs, man nekad nav iedevis pat ne centu, ne eiro, varētu teikt tā. Bērnu palīdzība, draugu, друзья, dzimšanas dienās dāvanas tā, bet svešs neviens. Nu, niekto čužoji ne davāl un nekad. Tad, kad saku dot desmito tiesu, un tas bailes par tām zālēm bija, Dievs ir teicis, nebaidies. И когда я начала давать десятину, но этот страх за лекарства оставался, Бог сказал, не бойся. Un tad jau man vedekla pirmā, kura izplata ļoti labas vitamīnas. И тогда моя невестка, man saka apgādāt ar vitamīniem, lai uzturētu man spēku. Она начала давать мне витамины, чтобы мне было силы. Kur dārgi vitamīni, labi vitamīni. Хорошие витамины, дорогие. Un tad man īrijā dzīvo bijušā kaimiņiene, jauna sieviete ar bērnu. Bijušajā sasietkā, maladāja ženšana s ribjonkam. Viņa ļoti laba sieviete, bet viņai šeit bija grūti un neveicās ar vīru. Она не повезло с мужем. Pirms gadiem 3-4 aizbraucu uz Īriju pie māsas. 3-4 года назад она поехала в Ирландию к сестре. Un, protams, pavadot viņu, es viņu saku, arī stanta, lūdzu par mums, lai mums klājas labi. Mēs viņai, protams, to apsolījām, un es ikrītu arī viņu un meitiņu mazo. И я каждое утро за них молюсь, lai viņiem ir aizsardzība, чтобы они были сохранены. Un jāsaka tā, ka viņi arī katru gadu, citreiz divreiz gadā, citreiz Ziemassvētkos, man arī atsūt kādu pārsteigumu, dāvanu. И каждый год она присылает какой-то подарок. Un, kad iznāk sazvanīties, tā viņi saka, ir jau bijis visādi, bet mēs vienmēr atceramies, ka tu apsolīji lūgt un ka viss nokārtosies. И по-всякому у нас было, но мы помним, что ты обещала молиться, и все налаживается. Un tagad viņi bija atbraukuši pirms lieldienām. Un šoreiz, kā par brīnumu, kā čuda, viņi man neatveda nekādu tur lietiņu, nekādu tur apģērbu, viņi man iedeva aploksni. Она не привезла мне никаких вещей, но она дала мне конверт. Priekš manim lielu naudas summu. И дала мне конверт с довольно... Un teica, tu labāk zini, varbūt tās tev zālēm, kas vajadzīgs. Un tieši tā, kad pateica zālēm vajadzīgs, tad es sapratu, ka tas ir Dievs un tikai Dievs. И когда она сказала, что может на лекарство тебе надо, и я понял, что это Бог через нее. Un kad es pastāstīju Egilam, tad Egils arī teica, vai daudz tev sveši cilvēki ir devuši tādu naudu? Es teicu, nekad dzīvē. Kad es sinu raskazala, un skazala, nu redz, un cik mēneši, tad tu dod desmito tiesu. Nu, viņi man iedeva tādu sumiņu, kur man ļoti liela, un tur bija 20 tiesas. I tam bija, možno skazāt, dala 20 mne. Nu, lūk, un tagad viss jau turpinājās. Otru dienu atbrauks no Pēterburgas. Ir iebraukusi viena, man pazīstama meitene, sievieti jauna, kura kopā ar maniem bērniem kādreiz. Viņa bija raņšā mēstē s mojimi dzīvi. Un viņa dzīvoja arī mūsu sētā. Viņa ir mācījusies arī par aptiekāru, strādājusi aptiekā, viņa zina manas problēmas. Viņa učilas na aptiekarē, viņa znaet mani problēmā. Ir teikusi, viņa pašlaik Liepājā, viņa teikusi, otru dienu es iebraukšu. Es esmu atvedu uz zālīci, jo Krievijā zāles ir daudz, daudz lētākas. Un viņi zina, она говорит, я привезла лекарство из России для тебя. Tā kā nekas nav jābaidās. Ничего не надо бояться.
desmitā tiesa, tāl ir laikam tas, ko Dievs, ar ko Dievs redz mūsu uzticību, mūsu paļāvību uz viņu, un viņš, protams, parūpējas arī par zālēm, bez kurām mēs pašlaik varbūt nevaram iztikt. Bog pazabūdīsa daži za lekārstvā, katorai daži... Kā laik man nevajadzēs nekādas zāles. Ja proročestvuju, šo čeriz kakoje vrēmē nenāda būt vāpšē lekārstvā. Это так, вкратце. Спасибо. Спасибо вам.